Kötü tabii, evet evet. Burası sabrı var. Skydir. Normal sabrı. Mūsu pietura, nu kāda maza smuka lidosiņa, vau! Wow. Super! Vienīgais izkāpjam, ja? Okay. Ā, te bagāža brauks ir tie. Kur būs bagāža? Nezinu. Varbūt slopu, ka viņiem arī jāpēc taksi. Nu, ja? Atlidojuši, atbraukuši dārgu taksi. Iečekojušies kempingā un te mēs dzīvosim tagad divas dienas šitādā smukā vietā, šitādā mājiņā, numurs 6, ko jau ievācu K&K un forši. Jā, mēs arī labierīgs ir šis raisums, ka taisnoja. Jā, tu varēs iet ar pastalām. Jā, un reku pat ir vāzes flīziņa. Jā, bet tur ir nopietni virtuvi tajā vietā, prijāģis tur jau būs taisīgi. Mēs gatavot, šovakar būs tātad paeļa ar jūras veltēm, un būs risotto jūras veltēm, un būs klāt šitie tie no gamberi, vai kā viņš būs tie kājaini. Un te ir esot ļoti labā virtuve. O, super. Pārsteigums joprojām mīst. Būs tas ir cik? 10. Jauna diena, jauna lapus mūsu ceļojumā uz Zemļu Norvēģiju. Laiks priecīgi uzlabojās. Var redzēt zilu debesu un sauli, tad visi vēl ir slapši, visi nakti lija. Un arī vējš tad parādījies. Spārns paliks šeit pat mājā, tā, ka varēja nolidot tur kaut kur vai tur kaut kur nolidot. Nekur nolidot. Termīti brokastīm. Mums ir čija ar jogurtu un banāniem. Kā tas recepte? Jā. Jā. Tā liekas tajam labs. Bija. Jā, varbūt jā. Sīvus Nordkapa acis. Kempings. Tas ir Nordkapa acis. Tā viņa sauc? Nezinu. Es viņu tā nosaucu. Bet iespējams, ka tā viņš oficiāli nesaucās. Te ir tāds, wow. Forši. Te ir interesanti erozijas veidojumi. Ciemetiņā. Te ir kaut kādi mazi restorāniņi arī. Te vēl ir dabūt grab dinner. Pa attiecīgu Norvēģijas cenu. Bet paskatu bildē, es ir uzzīmēt tur tie. Tie, ko tu var dabūt. Redzi? Šitādi varētu izskatīties. Zivju industrija. Nezinu. Kiemetiņš visi tādā līcī. Te mēs esam uz māla. Esam uz māla. Un dosimies uz Nordkapu. Pēc kaut kādas stundas. Šodienas programmā Nordkaps. Un īstais Nordkaps, jo tas, kur visi turisti brauc, tas nav vēl šīs salas, nu, tālāk, ka dzīmē, protams, mums domā iztrekingotā.
pagaidām veiksme mūsu pusē attiecībā uz laikapstākļiem. Atkal kāda ir diena, vienkārši kolosāli. Tagad esam pagriezienā uz Nordkapu, 13 km, vai nu gaidīs autobusu vai stopēs. Andis pirmais varētu mēģināt stopēt. Nē, bet mēs ar šito nevaram raukt. Tu dzelta, nu, 5 pietiks vietas tur visiem. Policija atvedīs. Būs izskatās, jā. Te viņš ir taidbās, šis stopē, jā? O! Ā, vēl viens! Ā, ok! Nebūs šitas buses! O, jē! Tā! Nu, mēs atbraucām te ar stopiem! Divas dānietes! Un, katrā randi atbrauc savienu kemperi! Un izskatās, ka tas būs vienīgais veids, ar kā mēs esam atpakaļ nokļūt šajienas. Bet te būs vieglāk, te mēs iesim un runāsim, kur brauc. Un tad vismaz esam pārķīņam. Bet nu te nu mēs esam no atkapā. Un tajā turistiskajā no atkapā. Tā ierodamies tagad pie Nordkapa turistiskās versijas. Bet tas īstais, nu, neskaitot Svalbardu lāču salu vienmājienu. Ziemeļas tūris ir tas tur, ko tur var redzēt, uz kuru mūsu doma arī pēc tam aiziet. Nu jā, te ir liela civilizācija šai vietā, un te ir tās slavenā statuja, te ir glābus. Glābus sagās stādā leģīgi, kad asas ir uz polāru zvaigi. Būsim apskatījuši visu, ko te var redzēt šajā vietā. Te īstumā, nu, vairāk pa stundu, tad tiešām nav ko darīt. Tad nevēlas laiku pavadīt restorānā un tālāk pakempoties un gaidīt saulrieti. Viņam ir zīmēm, jā. Jā, mēs esam tagad te. Un tam mums domē tagad iet šito. Pagaidīs Andi un Kati, un tad sāksim domāt, kā mēs tiekam līdz startiem un te stopiem viņu mēģinās. Tā, esam trejotajā sākumā. Parādi, Andi, ja esam tur. Plāns noiet šito te līdz pašam galam. Un atpakaļ arī. 9 km, tur atpakaļ 18. Jā, un tad vai stopēt, vai kājā, tad mēs redzēs. Tad ir vēl šis posts. Un pēc tam... King Krab Diša. Tas ir kur? Tas ir cits. Jā. Bet izskatās ārkārtīgi labi. Un par šādu es arī 35 eiro būtu gatavs samaksāt. Jā. Nu labi, taisamies un ejam, jā? Jā. Pagaidām iešana ļoti vienkārši. Atstāst šeit? Nē, kam tās ir? Nu, vajag es atstāvis, tā apkārt tu, kad tev paņēt. Jā. Kas tad ir palpa akmenis? Kvarts, kvarts, man liekas. Kvarts? Jā. Un apmēram plus mīnus pusceļā tā, ka sāk iet uz leju. Un tad mēs noiesim kaut ko tu leju pie ūdens. Un grūdens mali. Ā, tur pāri tam paugrom būs jāiet. Tie haikari daudz jau ir 9 satikti, 10, 11, tālāk 12. Tā šī tā vieta, kur tā, ka noriet lejā pie jūras,
tas ir mazs, ko es 2 km. Kaut kas ir neliels. Paskat, kalnus spīdē, cik skaisti. Tā ir jau grīva varbūt principā. Tad ielieņa smuka. Tur man arī iespējams. Jūras mās jau ieraudzīt to globusu. Kad mēs bijām uz brīžu. Skaisti uzreiz. Nepat tā kā slīpu virsmu jāiet, bet tā, ka te ir ietri ir apzīmējumi. Pēdējais iešanos kilometrs ir pa tādu slīpu virsmu, kura par laimi nav baigi slidena, arī pēc es lapja, kur šitas ir slidens. Šitas te, jā. Tādam jāiet labāk apkārt. Bet ir tādi kā mazi purvi, daudz mini purvi. Turistiskais Nordkaps, es gan monstrāli izskatās. Tent, tālāk pēdējie pārsimt metri maks. Te ir gan lācenes. Gan arī visādas sēnes. Sēnes mēs jau bišķi salasījām, būs atkal vakarā. Tie sēņu putras, ko piebērt. Lācenus, jā. Tās ir fantastiskas. Un tur ir Nordkaps. Tā. Tīri geogrāfiski būtu jāsanāk, ka tas tur ir. Tas Norvēģijas pats ziemeļu. Gals. Tas pats gals, te ir tāda baigā aiza. Pa turieni var uziet augšā uz viņu laikam. Un turistiskais Nordkaps, tātad, kur mēs bijām pēc kādu brīžu. Un laikapstāks ir atkal atvēries. Tas ir skaists. Pikniks ar skaistu skatu. Desu un lavašu. Visiem prieks par padarīto. Pagaļ ceļā. Atpakaļ ceļā mūs vienkārši lutina. Palikuši 2,9 km. Līdz kempingam ir vēl plus 8, ja? Vai plus cik? Jā. Nu ok, ne, ja gribam, varam arī iet. Ja negribam, stopam. Varam stopēt, varam varbūt nostapēt un pie paša kempinga kaut kur uzkāpt augšā. Kādā kalnā. O, esam atpakaļ. Parkingā. Es tā vietā, lai pats stāstītu, pielikšu zakām kameru vienkārši. Šito taku nogājām turp atpakaļ. Te bija Nordkaps, kur mēs bijām aizbraukuši, nostapējuši mašīnas. Te ir mūsu kempings. Nu un tagad mums kaut kā jātiekš tas te posms. Šitas posms mums jānoiet. Vai nu jā? Kā ies? Tie ir 8 km. Pieliekam soli, jo tur mums nāk lietus. Mēs negribam salīt uz ceļa, bet mums vēl ir 6,5 km līdz mājai vismaz, nu, minimums stunda. Jā, pasaigu no kalna gan lejā, pēc tam būs bišķi augšā, bet vispār nav nekāda iebilda. Tu pasteigāties vainam, es vienkārši wow! Vēl redz mūsu ciematiņu. Tad mēs laikam šarkot netaisīsim, jo viši tāds purvs izskatās arī.
bet nu, reāli puskilometrs līdz krustojumam. Mēs kārtīgi gribam te pārdurt pāri kalvam šitai vietā. Ir ezeru. Atnācām atpakaļ uz savu ciemetiņu. Šodien nogājuši 300 km. Un kāda te tur ir vakara gaisma, vienkārši. Vau! Maģiski, es teikšu tā. Tur pat ganā ziemeļbriedīšu ģimene. Diviem mazajiem. Un te ir mūsu kempings. Fantastiska gaisma. Tikmēr nelīst, ne, sāk līt vat tagad. Tikmēr varam te pasēņot, jo tā ir paskatīt visādas sēnes, teiksim, šitā laba, jā, ir laba, jā. Jā. Tā ir kuma. Tā, jā. Taimīgs te tagad tā līst vienkārši, tā līst, ej tu nost. Mēs izstāgājām visu dienu, mums nekad ne pilas nebija praktiski. No, kas te tikmēr top, vau. Skaidrā. Es arī nopatrāpām. Vēl ieskats kāds ir, nu jā. Es gan ārprāti. Nē, es uzmu džins. Kas ir to, te būs? Desas te būs sēņvērts, te ir risotto un būs vēl biezeņas. Dienas rītas uz šī iznāk kā pasāles. Laikapstāks un tāds ļoti vainīgs. Rīt saule viena minūte un nākamajā minūte nāk lejā tāds smalks lietu viņš. Tā doma ir, es pat nezinu, jāprasa pārējiem kojiem darīt. Ikā braukas kaut kādu uz vienu ciemetiņu pašos savas rietumos. Jā, būs autobuses 9 un tādēļ stunda laiks. Sakrāmēties plus vēl pāris braukas. Zinās ir 10:20. Taisamies prom no sava namiņa. Kā te savu somu izdzīšu laukā, tu izslauc? Tikko izslaucu. Ok, super. Te es mēģināšu nepie... Čāpot. Jā. Nu jā, noteikti. Un ies... Un iesīmā kājām uz Honigs valku. Kājām uz topiem. Kam jau vīšķi Honigs valku nonāks. Vēvīgas jāiesāk. Šeit uz konīgs vēgs. Baigais vēgs. Viņi palika. Kungs, kā tie palika? Šodien vējens, bet tā nav sūdīgs. Vēl atskaits uz ciemetiņus. Skaists vlogu. Iedzīvotājiem un ejam uz krustojumu varbūt kaut ko nostapēsim. Pēdējā kārā viens jā, viņam kaut zemāka vieta jāatrod. Ejam tagad ceļa malu un izskatās, ka līdz dabūšam baigo lietu un bija jau prognozēts. Nāca lietus, tādas šaltis, kas uzreiz visu samērcē, bet nav izvēles, te jau nav pat kur noslēpties apkārtnē. Visi līdzenes bez neviena koka, pieturas mājas, nekā te nav. Bet esam sapakojušies, mums lapis būs tikai kājas beigās. Pašlaik te ir diezgan konkrēta daba stihija. Vējš 60 km stundā. Augsts un asas lietas lielām pilē. Gadi saule un nelīst nav jau tik traki var iet. Nevis tik stīpars un tāds, nu, vērs. Kungs ar kati tika jau līdz
Konigsvogai. Mums ir ok. Tikai tu ir taisnās vēl viens lietas. Atstopējām un šeieni. Atstopējām un tikām pie kaut kā silta. Ejam uz Honingsvog un mums šodien ir kārtīgs Ziemeļa Norvēģijas laikapstārts. Tik pa 5 minūtēm līst un ir vējš. Ejam Honingsvog. Laikapstārts nekāds. Centrs principā tepat arī ir. Rathaus gan tur bišķi tālāk, kāds metrs 500. Un te ir turisma info punkts apakšā pie ostas. Jā, tad tie visi turisti autobusi arī tusē. Un tāpēc Skandiks, kā jau katrā mazā Norvēģijas miestā ir tāds Skandik viesnīca. Tāpat arī centrs ir centra līcis kuģīšiem. To mēs atskatīsim. Un ārvese nav tā galā iela izšķērs un kuģis, kurš pārsniedz visu pilsētas izmēru principā. Centra līcis. Kuriem pa šeit? Nu, ļoti smuka, tikai no laikrastāk skatās. Skats pilsētē vienkārši wow! Ar kuģīšiem saparkotiem līcī mājiņām uz pakalas. Darā tik sāk baigi spēcīgi līdži. Iesim tādā baznīca. Šīs dienas galamērķis Honingsvogas baznīciņa. Ar labu skatu uz visu pilsētu. Kā te noslēpusies telefona būdiņā? Simts telefona būdiņas paukas visā Norvēģijā. Cik? Simts tā rakstīja. Ā, vau, tev šitā tas nevērojama. Tā, esam pavadījuši lielāko dienu daļu šajā benzīntankā. Tagad ir pusotra kilometra gājiens līdz lidostai. Andis izvēlējies iet light. Kāds saka, ja jau slapš, tad jau visi paliekam pa ceļu jāiet. Tu varēs tik pāri tālāk. Tur vēl protu. Viena sabojājās pavisam. Tad principā varas tikai līst. Lai gan kā liekas gaišāks reizēm paliek, bet līst tik un tā. Nonākam te pat pie lidostas, ko tu līdējais stūru var redzēt. Maza lidostiņa 1000 metrus kreiceļu. Kur principā var nolaisties tikai strupais dašs. Te nu viņa ir skreicešs. Lūk, esam ieradušies pa lietu. Tātad šajā mazās lidostiņas vienīgajā terminālā. Tā būs nepilnas 2 stundas laika līdz lidmašīnē, lai es pārkravātos. Pozitīvi. Ok, visi vaļā, bet nekas vēl nestrādā. Skaidrs. Tikko izgāju drošības kontroli, un esmu lidostas uzgaļāmajā telpā, kurai ir šitik liela, bet skaisti. Un te ir tāds lounge. Super vienkārši. Tad var skatīties, kā atlidos mūsu lidmašīna. Ko, atnāca mūsu lidmašīna. Varēsim tūlīt
taisīties. Blokdojamies turpmējā dašā. Tā ir nelīst. Tromsā laikapstākas līdzās labāks vēš nebūs, bet līd tāpatās. Supermārkets tiek vienīgā paisa, burgie Ginga var dabūt. Cerēt jāiet, ir uz lidos, kurus tad raņš ir atnācis. Kārtības atnācis. Kungi un dāmas, atstāja šīs vismīgās telpas. Šis nav hotels. Mēs jau, ja, ne, tam mums jāsaka, ja te būtu kaut tas, tad mēs gribam vai dvieļus, gultas vai brokastis iekļauzes, ja? Mums wild camping tromsā lidos, ja? Es viņu izmēlēju vienu vietā snipu iedot. Nu, tu aizdes viņu vietu? Nē, cīnu šādā. Bet es ņem piedāvāt, ja?